Re, viss ēters ir te! Kopš pirmajām kara dienām Ukrainā zemesardzes 46. Kājnieku bataljons, kas atrodas Talsu un Ventspils novadā, saņēmis jau vairāk nekā 80 interesentu pieteikumu. Lai visi interesentu tiktu iesaistīti, pamat apmācību kursu skaitu palielinās vismaz 3 reizes. Nekad tā arī nav laika. Tas ir iemesls, kāpēc Tijas Vikule sapni par militāro jomu līdz šim nebija piepildījusi, bet notikuma Ukrainā bija stimuls rīkoties. Ikdienā Tija Balgales pagastā ar saviem pērkonzirgiem māca interesentiem rūpēties par zirgiem un dabu, un viņa ir pārliecināta, ka zemesardze iegūs zināšanas, kas ne tikai ļaus aizstāvēt savu valsti. Es vēlos īstenībā šiem bērniem un pieaugušajiem mācīt šīs te lietas, kā dabā izdzīvot, kā dabā tikt galā ar dažādām problēmām, kā iekurt uguni, kā izveidot savu kādu naktsmītni, ja tas nepieciešams, un man tam ir vajadzīgas zināšanas, un es uzskatu, ka zemesardzē šīs zināšanas ļoti labi iegūšu. Kamēr Tija vēl tikai gaida atbildi vai izturēs zemesardzē nepieciešamās pārbaudes, lai jau maijā nodot uz vērstu, tikmēr talsiniece Ilze Pečula zemesardzē ir 16 gadus. Viņa ikdienā ir ģimeņu un bērnu attīstības centra brīnumiņš psiholoģi, un daudzi pat nenojauš viņas militāro dzīves aicinājumu. Zemesardzē Ilze darbojas kaujas atbalsta rotā mīnmetēju vadā. Šobrīd viņa par to cenšas runāt atklātāk. Un arī tiem, kuriem es zinu savu draugu un radu lokā, kam ir bijusi interese, arī tos es tā ļoti mēģinu motivēt tomēr izdarīt šo izvēli, iestāties. Ja tas ir bijis viņu domu līmenī, un ka tas lēmums ir tāds gaisā karājošs, tad man liekas, šis ir tas brīdis, kad izlemt jā vai nē, jo iespējams tas var būt izšķiroši mūsu valstī. Zemesardzes 46. Kājnieku bataljona komandieris pulkvežu leitnants Jānis Lakševits atzīst, ka interese par iestāšanos zemesardzē bija arī agrāk, taču no 24. Februāra, kas bija pirmā kara diena, interese ir daudz izteiktāka. Zemesardzē cilvēkus nešķiro pēc tautības, izglītības, specialitātes vai pieredzes, tāpēc komandieris neatklāja, kas par iestāšanos interesējas vairāk. Viņš gan aicina lēmumu pieņemt pārdomāti un bez steigas. Fiziskā spēja ir, kā saka, trenējam, bet morālā un tāds, nu, tiešām vai griba, teiksim tā, ja, nu, tā būtu jāpārdomā. Es gribētu teikt, ka tas ir aicinājums uz mūžu būt daļai no Latvijas un daļai no Latvijas aizsardzības. Vai būšana zemesardzē šobrīd uz Ukrainas notikumu fona ļauj justies drošāk? Ilze Pečula atzīst, ka nē, nedrošība esot cilvēciska. Taču viņa kā 46. Kājnieku bataljona zemesargs ir pārliecināta, ka viņa zināšanas ekstremālos apstākļos varētu glābt kādu dzīvību. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevits, Genādijs Anosovs, TV9 pakalni.